Ar izglītības un zinātnes ministrijas atbalstu Latvijas jauniešu galvaspilsētā 2018 Madonā aizritējas jaunatnes darbā iesaistīto personu pieredzes apmaiņas seminārs, kurā līdz ar pārstāvjiem no visas Latvijas šoreiz pirmoreiz piedalījās arī diasporas pārstāvji. Šīs sanākšanas mērķis ir iepazīt vienam otru, iepazīties ar labajām lietām, kas notiek Madonas novadā, un kāpēc tad ir šis tituls un kas tad ir tie sasniegumi, uzzināt vairāk arī par izaicinājumiem, ar kuriem jāsaskaras Madonas novadā, un arī vienoties par kādiem turpmākiem sadarbības pasākumiem, gan starp pašvaldībām, gan arī ar organizācijām ārpus Latvijas jaunatnes jomā un jaunas darba attīstības jomā. Eiropas Latviešu apvienību, kur apvienojušās vairāk kā 20 Eiropas Latviešu biedrības, šoreiz pārstāvē sešu dalībvalstu delegāti, kuri sākuši aktīvu darbu diasporas jauniešu pašorganizēšanās veicināšanai. Viņu dalību pasākumu atbalsta Izglītības un zinātnes ministrija jaunatnes politikas valsts programmas 2018. Gadam finansējuma ietvaros. Mēs vēlamies iemācīties, kā strādāt ar jauniešiem, labāk mācīties no Latvijas dažādu reģionu jaunatnes darbinieku pieredzes un arī piedāvāt savu sadarbību nākotnē, lai mēs varētu mūsu jauniešu iniciatīvu grupās ciešāk sadarboties ar Latvijas jauniešiem, Latvijas jauniešu organizācijām. Kā uzsver Elīna Pinto, neatkarīgi no dzīves vietas jaunieši visā pasaulē tomēr ir ļoti līdzīgi. Mēs redzam arī to, ka latvietim ir iekšā šis te nebēdīgais darbošanās gars, kas mums ir visiem jākopja un jābūt radošiem. Tā kā šobrīd mēs redzam vairāk kopīgo un ceram to, ka nākamās dienas mums ļaus iemācīties jau pavisam praktiskus piemērus, kā jauniešiem radīt šo iespēju pašiem būt lēmumu pieņēmējiem, pašiem radīt interesantu piedzīvojumu un savukārt pastāstīt par to, kā mēs to daram ārzemēs, lai tā būtu Luksemburga vai Lielbritānija, Īrija vai Norvēģija, no kuras ir arī mūsu pārstāvi šeit šodien. Starp viņiem viens no aktīvākajiem Madonas novada jauniešiem Edgars Kalniņš, kurš šoreiz seminārā piedalās kā Nīderlandes pārstāvis. Jā, tā ir sanācis vēl pirms pusgada darbojos tepat Madonas novada jauniešiem un tagad jau studēju Nīderlandē, kas nozīmē, ka šeit pārstāvu Nīderlandes diasporas jauniešus. Līdz ar pieredzes apmaiņu daloties labās prakses piemēros un jaunu sadarbības formu meklējumiem, Edgars semināram izvirza vēl kādu viņaprāt ļoti svarīgu mērķi. Izsēt diasporas jauniešos tādu patriotismu pret Latviju, jo pašlaik ir tā, ka diaspora dalās divās daļās. Ir tādi, kas ir piedzimuši un uzauguši ārzemēs, bet kuriem ir saikne ar Latviju. Tie ir tā kā vairāk ieinteresēti darboties un kaut ko uzzināt par Latviju. Bet tie, kuri studē vai ir izbraukuši pēc tam, tiem arī tā interese tā diezgan pazūda, viņiem nav interesanti tur čupoties ar citiem latviešiem. Šīs iezīmes Edgars pamanījis gan dažādos pieredzes apmaiņas braucienos, gan šo pusgadu studējot Nīderlandē. Es mācos kopā ar internacionālajiem jauniešiem, kas nozīmē, ka viņi ir ļoti atvērti, jo tā nav viņu mītnes zeme un tā nav viņu vecāki tur nedzīvo, kas nozīmē, ka tā kā daudz atvērtāki komunikācijai un sadraudzībai. Līdz ar diskusijām, infosesiju un dažādām aktivitātēm dalībnieki iepazina dažādo un daudzveidīgo Madonas novadu, apmeklējot Kusas multifunkcionālo centru, bērnu un jauniešu apvienības rīcmītni Bērzonas Dambīšos, mākslas skolu un biznesa inkubatoru, radošo darbnīcu centru M-City, iekštelpu skateparku un virkni jaunatnei draudzīgo vietu, kas devuši iespēju Madonai izcīnīt godpilno jauniešu galvaspilsētas titulu. Mums ir ļoti liels prieks, ka šāda veida pieredzes apmaiņa notiek pie mums galvaspilsētas ietvaros un mēs viņiem rādīsim, ko mēs darām, kā mēs strādājam un dosimies rītdien pieredzīt arī uz centriņiem, parādīsim, kas notiek mums Madonā. Gads solās vēl ražīgs, jo visu gadu būs šīs aktivitātes. Jā, būs pasākumi, zaļumi vēl un viss, kas priekšā vēl. Informācija par jauniešu galvaspilsētas Madonas aktivitātēm visa gada garumā atrodama Madonas novada mājaslapā.